Labdien! Romiešiem 12. Nodaļā, 15. un 16. pantā ir teikti praktiski vārdi mums kā draudzei, kā Kristus miesai, lai mēs varētu šodien palīdzēt viens otram iet uz priekšu, sasniegt debesu valstību, atbalstot viens otru. Te ir teikts tā: priecājieties ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud, turiet vienādu prātu cits pret citu, neesiet iedomīgi, bet sniedziet roku zemajiem. Šīs raksturvietas praktisko pusi es redzēju tad, kad pavisam nesen Jēzus Kristus bija man glābs un es sāku iet draudzē. Vēl joprojām man bija ļoti grūti gulēt, bija maz gulēts, bija bezmiega naktis. Un es biju jau paguris, biju jāstrādā un šis ceļš bija ļoti grūts. Un es reiz pēc dievkalpojuma piegāju pie kāda brāļa, kurš jau bija ilgāk ticībā, un es viņam teicu: Fred, man vairs nav spēka, es vairs nevaru. Un bija tāds ļoti liels pagurums. Un tu zini, cik labi, ka šodien mēs varam vienkārši saprast, ka ir apkārt man brāļi, māsas, ka ir tādi cilvēki, pie kuriem var pieiet un vienkārši pateikt tas, kas tev ir uz sirds. Un tu zini, kad es viņam pateicu vienkārši šo te savu vājums, šo te savu, teiksim, sāpi. Un viņš piegāja, viņš vienkārši uzlika savus rokas un viņš sāka par manim lūgt. Un viņš tā lūdza, sirsnīgi lūdza, viņam asaras lija. Un tad, kad viņš bija palūdzis, zini, Dieva žēlstība nāca par mani, es tāds jutos iedrošināts. Atceros, aizbraucu uz Jūrmalu, gāju gar jūras krastu un vienkārši slavēju Dievu, lūdzu viņu. Un tas bija tāds dzīves krustojums. Un cik labi, ka Dievs šai dzīves krustojumos mums sūta cilvēks, kuri var tevi uzklausīt, kuri var par tevi palūgt, kuri var iedot tev padomu. Vai vienkārši var paklusēt un paklausīties to, ko tu saki. Tāpēc, lai Dievs svētī, lai mēs varam priecāties ar tiem, kas priecājas, lai varam paraudāt ar tiem, kam tagad raudas, kam tagad ir grūti, lai mēs neesam iedomīgi, bet lai mēs sniedzam savu roku, lai mēs palīdzam viens otram, jo tas ir tas Kristus raksturs, tā ir tā praktiskā kristietība. Mūsu Jēzus Kristus tāds bija, viņš nepagāja garām tām vajadzībām, kur bija vajadzība un kur cilvēki sauca. Viņš vienmēr pienāca, viņš vienmēr palīdzēja, lai arī mūsu dzīvē šī svētība plūst kā caur kanālu, caur mums, uz kādu citu cilvēku dzīvi. Jo faktiski priekš tā mēs esam radīti nevis sev pašiem, lai tikai mēs dzīvotu, bet mēs dzīvotu priekš kāda. Priekš tā, kuru Dievs mums sūtīs, līdzīgi kā šim te samārietim bija šis te cilvēks, kurš bija piekauts, kuram bija problēma, un pagāja garām šis te priesteris, pagāja levīts garām, bet samārietis palīdzēja. Tāpēc, lai mēs esam kā šis te samārietis, lai mēs varam palīdzēt tam, kam tagad ir grūti. Mīļais Dievs, es pateicos Tev, ka tiešām dzīve ir tik brīnišķīga, Dievs mans, ka mēs šodien varam dzīvot un darīt, un Tu mums dod visu nepieciešamo, Kungs mans, ka mēs varam palīdzēt viens otram, ka mēs varam lūgt viens par otru, un ka tiešām Tu šodien svētīts ar mums cilvēkus, Dievs mans, ka viņu dzīves mainās, ka viņu dzīves krustojumos, kad viņiem ir grūti, ka tanī brīdī atnāk Tavs svētības ar mums. Dievs, paldies, ka šodien mēs esam Tavs instruments, ka tik brīnišķīgi, ka Tu mūs lieto un ka mēs esam svētīti, mēs esam piepildīti ar Tavu garu un ka mūsu dzīve ir piepildīta, Dievs, priekš Tavas slavas. Paldies Tev par to. Es lūdzu svētī arī šo cilvēku, lai viņa dzīvē nāk šis spēks un stiprinājums. Varbūt viņam tagad ir grūti, lūdzu, Dievs mums mierini, stiprini, žēlstību viņam dāvā, lai viņš var iet tālāk, Dievs, un uzticēties Tev. Paldies Tev, mīļais Dievs, mēs pateicīgi esam Tev Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos!